Ļoti personisku un drosmīgu multimediālu darbu par vardarbības un sievietes ķermeņa autonomijas tēmu radījusi māksliniece Daniela Vētra. Kopā ar radošo grupu, tostarp mākslinieku Artūru Virtmani, komponistu Tomu Auniņu, Rīgas mākslas telpā izveidota instalācijas, drāmas, performances, skaņas un video mākslas sinerģija, kā eksperimentāli feministisks vulkāna izvirtums. Arī cilvēks var izvirst, un vienā brīdī es domāju, ka tas punkts, kurā tu smaidi un noklusē un pieņem un nesaki neko pretī un neiestājies par sevi, es teiktu, ka tas posms manā dzīvē ir beidzies, un nu, es gribu sākt runāt. Un, šī darba centrālā tēma ir sievietes autonomija, arī minoritātes. Mēs ļoti atbalstam un iestājāmies arī par queer kultūru un cilvēkiem, kuri izjūt, ka viņu dzīves izvēles tiek nosodītas dēļ tā, ka pastāv normalitāte. Izstādes fokusā ir reproduktīvās tiesības, sievietes tiesības lemt par savu ķermeni. Šī izstāde ir transgresīvs darbs, kas pievēršas piedzimšanas un dzemdēšanas norisei kā sava veida tādai monotonai, mehāniskai, rūpnieciskai, bez mazvai aktivitātei. Šis darbs runā par vardarbību. Arī seksuālu vardarbību tai skaitā un mītu tēma mums ir ļoti īpaša, par ko mēs arī taisīsim publisko programmu un būs diskusija par šo. Un arī par abortu aizliegumu. Aprīļa vidū izstādes telpa kļūs arī par skatuvi un skatītāju zāli vienlaikus. Māksliniece Daniela Vētra pēc mūsdienu britu dramaturga Adama Donena Lugas iestudējis provokatīvu izrādi. Viņas atveidotā galvenā varona dramatiskajā monologā būs sakoncentrējusi neskaitāmas sieviešu sāpes, dusmas un tieksmi pēc neatkarības. Tas ir liknumpilns darbs, kurā es mēģinu sagraut patriarkātu, reliģijas un labā spāna politikas varu un visu, kas ir tam apkārt un vēl vairāk izplatās mūsdienās. Man tik ļoti patīk Daniels darba, ka viņa kļūs par manu mūzi. Tagad es to pārveidoju par filmu, iedvesmojoties no darba, ko viņa veic šeit. Te ir tāds ļoti spēcīgs tēls, tāda mitoloģiskā lielā dzemdētāja, kura vienkārši ir dzemdējusi visus civilizācijas cilvēkus. Tas ir viens no tādiem iespaidīgākajiem priekš manis slāņiem šajā izstādē, bet viņa te netrūkst, viņa te ir daudz. Tas ir mērķis, kā uzsākt sarunu par tēmām, kas mums ir svarīgas, kas Latvijas kontekstā varētu būt Stambulas konvencijas ratificēšana, civila savienības likuma pieņemšana. Un jā, es teiktu, šis ir politisks darbs, bet šis ir arī man intīmākais darbs, kādu es līdz šim esmu taisījis, jo tas darbs ir par mani, tas darbs ir par manu sāpi, un tas darbs ir par to, ka es beidzot gribu runāt, nevis klusēt un izlikties, ka viss ir labi. Izrādes angļu valodā ar sinhrono tulkojumu latviešu valodā notiks 17. un 19. aprīlī. Svarīga piebilde – tās paredzētas skatītājiem tikai no 16 gadu vecuma. Anete Lesīte, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.